Inženierijā ik viens var atrast kaut ko priekš sevis, neatkarīgi no dzimuma, un ļoti spilgts piemērs tam ir Ilze Baumgarte. Ilze studē medicīnas inženieriju un fiziku. Jau skolas laikā izveidoja zinātnesku pētniecisko darbu prototipu ģeneratoram, kas izmanto jūras viļņu kustību, lai ražotu elektroenerģiju. Ar šo darbu viņa uzvarēja valsts zinātnesku pētniecisko darbu konferencē, un tas viņai deva iespēju prezentēt savu veikumu Abu Dabī, apvienotajos Arābu Emirātos. Ilze mums pastāstīs par to, kā ir būt inženierijas studentei, kādiem priekšmetiem pievērst uzmanību skolas laikā un to, ka nepieciešams uzdrīkstēties. Vārds Ilzei! Sveiki! Mani sauc Ilze Baumgarte. Es tagad studēju Rīgas Tehniskajā universitātē otrajā kursā medicīnas inženieriju un fiziku. Bet vispār es esmu no Liepājas Rāņu 6. vidusskolas. Jāatzīst, ka mans ceļš uz inženieriju ir visai sens. Nav tā, ka es to izdomāju pēdējā mēnesī vidusskolā 12. klasē. Man īstenībā jau ļoti sen ir aizrāvusi tieši fizika, bet tad, kad es pienāca zināms vecums, kad bija jāsāk domāt par savām nākotnes izvēlēm, es domāju, ka varbūt fizika un tīri tāds zinātnisks ceļš vismaz sākotnēji nav man. Man bija varbūt jāatrod tā niša, kur es varētu sevi pilnveidot nevien akadēmiskā ziņā, bet arī profesionālā ziņā. Un tāpēc es arī sākotnēji sāku domāt tieši par inženierzinātnēm. Jāatzīst, man tāds liels pagrieziena punkts bija 11. klasē, rakstot savu zinātnes pētniecisko darbu. Un jāatzīst, es nekad nebūtu domājusi, ka es ar šo darbu tikšu tik tālu. Nevien Latvijas mērogā, bet man izdevās arī savu darbu prezentēt starptautiskā zinātniskā konferencē, apvienotajos Arābu Emirātos, Abu Dabī. Un īstenībā tas arī bija tāds milzīgs pagrieziena punkts, kad es sapratu, cik ļoti man tas patīk, cik ļoti tas mani aizrauj, un ka es tiešām labprāt savu dzīvi veltītu tieši inženierzinātnēm. Un es gribu ieteikt visiem vidusskolēniem izmantot zinātnisku pētniecisko darbu, lai iepazītos, piemēram, ar inženierzinātnēm un uzzinātu, cik īstenībā aizraujoši tā ir. Šis darbs ir brīnišķīgs instruments, lai pārbaudītu savus spēkus šajā zinātnē un iespējams arī iznes savu vārdu nedaudz tālāk par pilsētu, skolu vai pat valsti. Jāatzīst, jebkuram lēmumam, tādam lielam dzīves lēmumam, ir nevien šīs sajūtas, un vai man tas patīk vai nepatīk, bet ir arī jāspriež par tādiem nedaudz pragmatiskiem aspektiem. Un es varu pateikt vienu, ka inženierzinātnes ir racionāli ļoti piemērots lēmums jauniešiem. Varbūt citas profesijas izmirs ar kādu laiku tās tiks aizvietotas ar robotiem vai ar datorizētām programmām, nu tad inženieri būs tā profesija, kas neizmirs, jo kādam jau būs jāuztur vienmēr šie roboti un datori. Un patiesībā smieklīgākais ir tas, ka inženieri trūkst. Atalgojums ir pieprasījums, bet vienkārši nav jauniešu, nav studēt gribējoši jaunieši, kas tiešām būtu gatavi mesties tehniskajās zinātnēs un paņemt visu, ko var paņemt no šīs aizraujošās pasaules. Un īstenībā tas attiecas tieši uz meitenēm, jo man šķiet, ka reizēm meitenes no inženieru zinātnēm aiztur tikai kaut kādu veci stereotipu. Jo īstenībā, kāpēc meitenēm studēt inženieru zinātnes? Tie iemesli ir tieši tādi paši kā puišiem un nav arī iemeslu, kāpēc lai mēs to nedarītu. Inženierijā nav nekas tāds, ko meitenes nevarētu paveikt. Jo man šķiet, ka tas ielgušais stereotips ir par to, ka mēs beidzam vidusskolu un uzsākot studijas, mums ir jāzina viss par programmēšanu, par mehāniku, par elektroniku un tā tālāk. Bet tā nebūtu nav. Mēs stājamies universitātē, lai iemācītos, nevis lai visu zinātu. Bet, protams, ir jāpatur arī prātā skolas laikā pievērst uzmanību zināmiem mācību priekšmetiem. Jo pēc tam universitātes laikā vienkārši tas atvieglos pašu mācību darbu. Protams, pirmais priekšmets ir matemātika, jo jāatzīst, ka matemātika pirmajā kursā ir zināms filtra priekšmets, kurš kalpo kā zināma studentu atlase. Un jo labāk skolēns būs skolas laikā mācījies matemātiku, jo vieglāk viņam pēc tam ies, apgūstot jau reāli augstāko matemātiku, jau to līmeni augstāk vai pat vairākus līmeņus augstāk. Protams, neviens inženieris nepaslēpsies no visiem labi zināmās fizikas.
jo fizika ir inženierzinātņu stūrakmens, un es tiešām iesaku jums pievērst lielu uzmanību tieši fizikai, un varbūt netik ļoti šajā teorētiski formulu ziņā vienkārši iekalt formulas vai vienkārši atcerēties mērvienības, bet vienkārši padomāt par procesiem kā tādiem, jo fizika mums ir visapkārt. Jo inženieris pēc būtības ir radītājs. Viņam ir jāsaprot problēmas, viņam ir jāatrod risinājums, un tas nav, to nevar iekalt, to var tikai saprast. Tāpēc es tiešām iesaku pievērst lielu uzmanību tieši procesa izpētei, ne tik ļoti šim aprakstam par inženierzinātnēm. Un es domāju, ka ne tikai tas labākais ir, ka ir tik daudz iespēju apkārt, tik daudz durvi, un īstenībā galvenais bieži vien ir tikai pieklauvēt. Jo es varu pateikt no savas pieredzes, cik daudz nav bijuši situācija, ka tas fantastiskais piedzīvojums ir bijis viena e-pasta, vienas motivācijas vēstules vai vienu jautājumu attālumā. Neviens jau negaida no tevis, ka tev ar pirmo sanāks, ka tu ar pirmo sapratīs, uzsākot kaut ko jaunu un nezinām, ka tu jau visu zinās. No tā jau nav jēgas, jo tas process ir uzzināt, tas process ir izzināt, radīt jau kaut ko jaunu. Tātad tas jau pēc būtības nozīmē, ka sākumā tu neko nezināsi. No savas pieredzes var teikt, cik daudz ir bijušas situācijas. Es domāju, tur taču ir liels konkurss vai izsludināt pieteikšanās. Tur taču tik daudz cilvēku piesakās. No manas pieteikuma nav jēgas, bet izrādās, ka beigās tam ir jēgas. 11. Klasē man bija fantastiska iespēja apmeklēt CERN kodolpētniecības centru Ženēvā, kas ir lielākais šīs daļiņu pētniecības centrs pasaulē, un izrādījās, ka tas bija tikai viens motivācijas vēstules attālumā. Neko vairāk no manis neprasīja. No manis neprasīja tur augstas zināšanas fizikā vai daļiņu fizikā vai tehniskajā zinātnēs. No manis prasīja tikai deksmi. To deksmi par šo procesu kopumā, par šo milzīgo mašinēriju, kas, kā piemēram, man topošajiem inženierim, šķiet tik ārkārtīgi aizraujošs un interesants. Un beigās tas bija tik vienkārši. Viņi gaidīja no manis to uzdrīkstēšanos pieteikties. Un es varu pateikt, šādas situācijas ir ārkārtīgi daudz. Jā, būs situācijas, kad nesanāks. Bet būs situācijas, kad tiešām sanāks. Un tās atmiņas paliks uz visu mūžu. Un nedaudz par maniem mērķiem. Es īstenībā ļoti gribētu iesaistīties tieši zinātniskajā darbībā, jo var pateikt vien, ka visu savu tādu apzināto mūžu, kopš es, piemēram, skolā mācījos, man pētniecības process laikam ir tomēr bijis vistuvākais, tas izzinošais, vienmēr uzzināt kaut ko jaunu, jo es esmu nonākusi pie secinājuma, ka jo vairāk es zinu, jo vairāk es saprotu, ka es nezinu neko. Un tas ir tas moto, pēc kā es arī pati dzīvoju, tāpēc man tik ļoti aizrauj tieši zinātniskā darbība. Tieši tehniskajām zinātnēm ir ko dot pasaulē. Tiešām tik ļoti daudz ko dot, un tā ir tā niša, kur vienmēr būs ko darīt. Jāatzīst, ir jāsāk ar varbūt nedaudz piezemētākiem mērķiem. Manā gadījumā tas ir pabeigt sesiju, kā jau jebkuram studentam. Protams, reizēm ir šī sajūta, ka negribas turpināt, ka kam man vispār ir vajadzīga šī izglītība, ka man tas ir pārāk sarežģīti un grūti, bet mani personīgi vienmēr ir motivējuši citi studenti. Jo ir taču tik daudz cilvēku, kas pirms manis ir pabeiguši, ka viņi ir tikuši tālāk, un kāpēc lai es to nevarētu izdarīt. Un manā gadījumā tas ir tas dzinējs spēks, kas mani vienmēr motivēs darīt un izdarīt līdz galam. Un es gribētu arī atgādināt par to, ka mēs neesam vieni šajā mācību procesā. Mums vienmēr ir mentori. Un es gribētu arī izcelt to, ka man arī skolas laikā, jo īpaši rakstot savu zinātnieku pētniecisko darbu, bija kāds mentors, kas man iedrošināja, kas veicināja jaunu ideju rašanos. Tas bija mans fizikas skolotājs Uldis Žaimis. Un es gribētu pateikt viņam milzīgi paldies par ieguldīto darbu un veltīto laiku. Un arī katram no jums atrast šādu mentoru. Un šādu mentoru dēļ mēs redzam ieguldītā darba patieso vērtību. Un īstenībā es nekad nebūtu domājusi, ka mans darbs tik tālu nokļūs. Tā tas notika. Un īstenībā tas bija fantastisks piedzīvojums iepazīt tik plašu kultūras klāstu, iepazīt tik daudz jaunu cilvēku. Un izrādījās, ka šī
zinātniskā darbība, ka šis milzīgais zinātniskās darbības kopums ir krietni aizsniedzamāks, nekā es sākumā domāju. Un tas īstenībā ir mans novēlējums visiem, kuri šaubās par zinātni, vai man tas padosies, vai tas nav pārāk grūti. Tas ir aizsniedzams, tev vienkārši ir jāuzdrīkstās. Un ja kādam vēl rodas šaubas, vai studēt inženierzinātnes, es gribētu atgādināt jau iepriekš minēto, ka viss notiek pakāpeniski. Nav tā, ka tu uzsāc studijas, ka tev ir jāzina visas atbildes, ka tev ir jāzina programmēšana, ka tev ir jāzina tur mehānika. Tu esi universitātē, lai mācītos. Un man šķiet, tas ir instruments, lai uzzinātu vispār, lai izprastu sevi un savas stiprās puses, jo nevienmēr skolā mēs viņu spējam atrast tik īsā laika periodā. Tāpēc, ja kādam ir šaubas, es lūdzu izmēģiniet tehniskās zinātnes, jo tas ir izaicinājums, kas sniedz milzīgu gandarījumu.